Labrīt. Labrīt. Ja nu uzreiz jāteic, ka piemēram vakar šajā elektroniskajā uzņemšanā bija vērojamas tehniskas problēmas, tāda vismaz ziņa parādījās vakar, vai tās ir novērstas, kāda jums ir informācija? Mums ir iespēja arī studentiem pieteikties nākot pa tiešo uz mūsu pilsētiņu, studentu pilsētiņu. Līdz ar to mēs neredzam problēmas izvēlēties studentiem savu studiju programmu vienā vai otrā veidā. Tehniskas problēmas iespējams bija, bet es tik saprotu, skatījos arī pēdējos datos. Dati parādās, redzam studentu pieteikumu skaits pieaug, tā kā visi kārtībā. Nu, kā tad pieauga? Cik daudz līdz šim RTU ir saņemts pieteikumu skaits? Mēs, nu, pēdējos datus, ko es tikko skatījos no sistēmas, 3,5 tūkstoši ir iesnieguši tātad visās prioritātēs. Pirmajā prioritātē mēs lēšam apmēram 1,5 tūkstoši, kas ir ļoti cienījams rezultāts, ņemot vērā, ka ir pagājuši tikai 22 dienas. Jā. Par ko ar kādām studijām, studiju programmām topošie studenti visvairāk interesējas tehniskajiem universitātēm? Es domāju, tas, ka Latvijā aizvien biežāk runā par STEM izglītību, tomēr ir arī devis rezultātus. Mēs redzam, ka piesakās, protams, programmās tādas kā arhitektūra, kur ir liels konkurss, arī programmās, kas ir ar datorzinību saistīti. Bet mēs skatāmies arī, kad piesakās programmās tā kā aviācija, medicīnas inženierija, līdz ar to interesi kopumā pa inženierzinātnēm pieaug. Bet salīdzinot ar citiem gadiem, vai tā ir līdzīga gan šī interese, uz kurām programmām izvēlēties, gan arī to, cik daudz piesakās? Nu, pašlaik varbūt vēl ir pāragri teikt, jo tos rezultātus mēs, kā jūs jau minējāt, redzēsim jūlijā un pēc tam ir papildus uzņemšana. Bet tā, nu, runājot tiem cilvēkiem, kas strādā uzņemšanas komisijā, tie nu, pieprasījumi ļoti līdzīgi. Var būt pat tāda pozitīva tendenta. Un sakiet, lūdzu, kā ir ar budžeta vietām universitātē? Vai tur kas mainījies? Kāda situācija? Jā, mēs pat cik ieviešam jauno finansēšanas modeli un tas paredz arī to, kad turpmāk mērīs absolventu skaitu, ne tik daudz studentu, bet absolventu skaitu, un tad kopējās budžetu skaits STEM tieši virzienos ir 3000, līdz ar to budžetu vietu skaits ir pietiekams. Un mēs redzam, ka šīs budžetu vietas, protams, primāri aizpildās budžetu vietas, bet ir arī iespējas studēt maksu, protams. Cik ļoti šīs budžeta vietas skaits ir salāgots ar to, ko pēc tam arī prasa darba vide no topošiem, tajā brīdī jau esošajiem profesionāliem studentiem, kas ir pabeiguši, cik ļoti tas ir salāgots patiesībā? Jā, protams, mēs veicam arī dziļāku analīzi, gan runājot darba devējiem, gan arī skatoties, teiksim, tos ekonomiskos aprēķinus, jā, tad pieprasījums, protams, inženieriem pieaug, tas ir skaidrs. Un arī līdz ar to mūsu programmā, tas nozīmē, katru gadu mēs palielinām nedaudz, bet tomēr absolventu skaitu tieši inženierzinātnēs. Līdz ar to nu, mēģinām sekot tām tendencēm, kādas ir tirgu, proti, nu, IT, protams, virziens ir viens, bet vispār kopumā prasības pēc inženierzinātnēm pakāpeniski pieaug, un budžeta vietas to arī parāda, kad jo vairāk budžeta vietas, jo lielāka interese ir par attiecīgām studijām. Ja, piemēram, nu, ir vairāk pieprasījums no inženiera zinātnēm, tad varbūt tur pieliek klātās budžeta vietas un kaut kur citur sanāk noņemt nost? Nu, mūsu universitāte ir zinātņu universitāte, kuras galvenais tomēr uzsvers ir uz inženiera zinātnēm un dabas zinātnēm. Un līdz ar to skaidrs, ka ja mums ir jāpārdala vietas iekšēji, ja, tad skaidrs, ka mēs primāri finansējam šie tieši STEM virzienu. Un tā ir mūsu brīva izvēle pēc jaunā modeļa. Mēs to varam darīt. Tagad arī, piemēram, pievienoties Liepājas universitātei, mēs arī Liepāja attīstam vairāk inženierzinātnes, kur Liepāja aug, attīstās, tur vajadzīgi vairāk inženieru, un mēs sekojam tām tendencēm, attiecīgi pielāgojam arī programmas un arī pieprasījumu. Vēl par citām tendencēm runājot, par sekmju tendencēm, jo skaidrs, ka tie, kuri ir topošie studenti, tie ir nu, kā absolvējuši vidusskolu. Valsts izglītības satura centra provizoriskie rezultāti šobrīd rāda, ka vidusskolēni šogad izkrituši galvenokārt ir matemātikas eksāmenā, pēc tam seko arī angļu valoda un latviešu valoda. Cik satraucoši uz šiem datiem jūs raugāties? Mēs katru gadu veicam tādu pašu savu iekšēju analīzi, tad kad skolēni var pārbaudīt savu zināšanas matemātikā un fizikā, un tad attiecīgi, ja mēs redzam, ka tā zināšanas nav pietiekams, mēs piedāvājam papildus kursus. Un tagad salīdzinoši, teiksim, mūsu iekšējā analīze parāda, ka tā situācija nav tik bēdīga. Mēs pat redzam, ka ir, zinām, pozitīva tendence,
tiem studentiem, kas tieši stājās tehniskajā universitātē, potenciāli stājās tehniskajā universitātē, tomēr šī zināšanas ir zināmu tādu progresu. Ja? Tas, ko mēs varam darīt un arī darām, mēs jau no, principā, no skolas vecuma skolēniem piedāvājam dažādas atbalsta programmas, lai viņi tiešām izvēlās un vairāk studē šīs matemātikas virzienu. Bet kopumā, protams, nu, tas, ko mēs varam palīdzēt, ir arī skolotājs izglītot. Kā jūs zināt, mums arī Liepājas universitātē ir tagad skolotāja sagatavošanas programma. Un mēs arī esam iesaistījušies iespējamās misijas projektā, ja, kur mēs strādājam skolotājiem ļoti praktiski, mēģinam viņiem palīdzēt interesantāk pasniegt matemātiku, fiziku, ķīmiju un tādā veidā arī radīt skolēniem. Pakārtot lielāku interesi par šīm studijām. Jā, jo tādā veidā vismaz var sasniegt arī tos, kuri varbūt paši nav tik aktīvi un kārus tām zināšanām, lai paši arī ietu apmeklēt šos kursus, pastarpināti. Tas ir ļoti atkarīgs, kādā veidā skolotāji pasniedz. Un mūsu pieredze gan inženieru vidusskolā, gan arī programmās, ko mēs skolniekiem, kurus mēs skolniekiem pasniedzam, ir tieši tā ļoti svarīgi, kā tu pasniedz, kā, cik ieinteresē tu to dari. Un mēs jau arī tehniskajā universitātē mums ir pat speciāla atbalsta programma, kur skolēni, tie gan ir inženieru vidusskolas skolēni, viņi kopā ar studentiem strādā pie dažādiem izaicinošiem projektiem. Nu, tad, tiksim, būvē, piemēram, raķetes vai automašīnas un dažādas jaunas risinājumas. Un tādā veidā radot interesi par šīm zinātnēm caur tādu ļoti praktisku pielietojumu. Mm-hmm. Jūs kolēģis no Latvijas universitātes Gundars Bēziņš aizvakar intervijā mums sacīja, ka vēlētos, lai augstskolām dotu plašākas iespējas rīkot iestāju pārbaudījumus. Jūs piekrītat tam? Nu, kā jūs varbūt es dzirdējuši, tad mums vairākās programmās jau ir iestāju pārbaudījumi, piemēram, arhitektūra, dizains, ja, un kopumā mēs skatāmies pozitīvi uz šo nu, ideju, ja, jo pēc būtības šo pārbaudes testu vajadzētu veikt agrāk nekā jau pabeidzot, piemēram, vidusskolu, lai mēs jau zinām, tiksim, martā, aprīlī, kas ir potenciālie tie studējošie un labāk varam arī viņus īstenībā sagatavot. Tas nāk pirms centralizētajiem eksāmeniem. Jā, jā, principā tas arī būtu, tā principā, ja skatās pasaules tendences, jā, pasaulē, principā, šo pārbaudes testus universitātēs veic jau dažās universitātēs pat rudenī. Jā, un pēc tam, protams, ir centralizētā eksāmena, kas tev var veikt zināmu korekciju tavu atzīmē, bet jau pavasarī pēc būtības tu zini, kuri būs tie potenciālie studenti. Un bet tas, vai tas neizskaus to centralizēto eksāmenu lomu? Nu, centralizēts eksāmens, jā, ir lieta, ko var mainīt. Tas nav akmenī iecirsts. Jā. Jā, ja mēs ejam uz to, ka universitātes pašas rīko šos pārbaudījumus, es domāju, ka tas nav nemaz tik neiespējami. Mm-hmm. Nu ko, jaunais mācību gads vairs nav aiz kalniem, lai gan vasarī kā tikai pusē pienāks ārkārtīgi ātri tas brīdis. Ko RTU sagaida no topošajiem studentiem un arī pretēju? Tas ir divvirziencēš, ko tad arī var piedāvāt studentiem? Mēs piedāvājam studentiem interesantas studijas. Tas ir pirmais, ko mēs sakām, jo tad, kad tu studē tehniskajā universitātē, tev ir ne tikai lekcijas, ne tikai zinātniskais darbs, bet arī ļoti praktisks darbs pie dažādiem projektiem. Un tas, ko mēs sagaidām, lai jaunie studenti neuztraucās par to, ka bieži saka, ka liels atbrīvums pirmajā gadā mēs palīdzam, mēs organizējam dažādus testus un attiecīgi pielāgojam viņu zināšanas. Un pats galvenais, ka viņiem būs ļoti interesanti studēt un iegūt to izglītību, kura ir ļoti pieprasīta tagad tirgu.